mūzikas stilu, kurā ir ļoti daudz latviešu valodas. Man liekas, ka tas ir bez maz vai kā arhīvs nākotnē, jo ir ļoti daudz dziesmu latviski repā, kur ir izmantot bieži vien dažādi mākslinieciskie izteiksmes līdzekļi un dažādi veidi, kā tiek izpaust doma un arī aprakstīts tas, kas notiek mūsdienās. Un man liekas, būs ļoti interesanti paklausīties tās dziesmas pēc 50 gadiem vai pēc 100 gadiem, kur viņas nonāks un kā viņas klausīsies tad.